Mēs atgriežamies sporta studijas tiešraidē, un mūsu šī vakara galvenais viesis ir klāt. Reinis Nitišs, labu vakaru, prieks tev redzēt. Sveicināti. Pirmais latvietis, kurš kādas autosporta disciplīnas prestižākajā klasē ir ierindojies pasaules čempionātā. Kopvērtējumā trešajā vietā nebija sasniegums Latvijas autosportā. Cepurnost, ka ir iespēja tevi parunāt. Jā. Pirms mēs sākam, mēs gribam arī noreklamēt visiem mūsu skatītājiem. Tās balviņas un arī to mašīnīti mēs tiešām nogaršosim. No visām pusēm tiešām mašīnīti ir garšojama. Savukārt tie, kas grib uzdot trenim savu jautājumu un iegūt savā īpašumā ļoti kvalitīvu Forbal nūju no mūsu atbalstītāja Sportland. Uzdodiet Twitterī jautājumus, liekot hashtag sportstudiju, un pēc reklāmas mēs visus jautājumus dosim Reinim. Reini, pats tikko teica, kopš Argentīnas posma maz sanāca spagulēt, tiešām saspringts bijis grafiks, bija arī apbalvošanā, un tagad sācies jauns grafiks. Labā ziņa tā, ka mēs vēl, tu vēl neesi tik ļoti nomocīts, tad būs 17 interviju šajā nedēļā. Šī nedēļā 17 intervijas, bet droši vien, ka kas visvairāk nosēdināja baterijas manā ķermenī, tie bija garie pārlidojumi no Argentīnas uz Katāru, kur kopējo lidojumu garums sasniedz virs 20 stundām, un tad no Katāras tev uz mājām un laika maiņa. Tā kā, bet neko ir prieks pie jums atnākt, parunāt un pastāstīt arī apkārtējiem cilvēkiem, kā ir gājis. Nu, tieši tā, varbūt cilvēki, kas varbūt netik daudz seko autosportam, tad zinām, ka noslēdzās Argentīnā posms, un tad laižam video un skatāmies tā balvu, kur tev pasniedza šo te brīnišķīgo kausu, un mēs laižam video, un tu varbūt komentē un stāsti, kas notiek, kādas tev bija emocijas un kas tur bija, te, kā virmoja gaiss. Katārā. Jā. Šī ir apbalvošana ceremonija, tā, kas bija pēc Argentīnas, kad to aizmēja. Jā, ļoti daudz bija tur tādi cilvēciņi baltos garos tērpos, un īsti nevar saprast, kas ar viņiem staigā, bagātie vai nabagie. Meitenes skaistas. Meitenes arī staigā, jā. Šīs dāmītes pasniedza balvas sportistiem, saka, pasaules čempioniem, tā viņus tur sauc. Un tiešām kaut kāds, es nezinu, jā, un te ir Formula 1 izbraucis priekšā Hamiltons, kurš tiešām ir, varētu teikt, pagaidām lielākā zvaigzne visā tajā zālē bija. Un, viņš bija tāds, kas diezgan ātri ieradās, kur īsti neviens nevarēja noķert, un pēc tam ātri arī aizdevās prom. Nu, mēs redzam šajā plejādē ar tiešām autosporta superzvaigznēm. Tūlīt ieraudzīsim tevi tur tādu neapvainojies, bet maziņu vēl tikai savā karjeras sākumā ar šādu prestižu balvu. Jā, nu cerēsim, ka pēc vairākiem gadiem es stāvēšu tur tajā bariņā pa vidu blakus Žanam Todam, kurš ir FIA prezidents. Nu šeit, manuprāt, arī sagaidīšana Rīgas lidostā arī kaut ko tādu varbūt nebegaidīja. Emocionāls brīdis, protams. Jā, paldies visiem, kas ieradās un sagaidīja. Tā kā, un te mēs arī redzam sagaidīšanu Jēkabpilī. 30 kilogramīga torte un šampānietis un salūts un skatuve ar lielu baneri. Tā kā sirsniņa pars sāka skriet ātrāk esot tur un paldies tiešām visiem cilvēkiem, kas to bija saorganizējuši. 18 gados kaut kas tāds, vai ne? Tūlīt pat 19. Dzimšanas diena būs, dzimšanas dienas balīt var nestāvēt klāt varbūt tam. Ja kaut ko grandiāzi plāzo. Nē, dzimšanas diena tā ir, tas palieku vecāks, varbūt gudrāks un es ceru, ka arī ātrāks. Tu jau pieminētājs aizklūsts minot Hamiltonu piemēru. Kas tev varbūt šajā ballē pārsteidza? Pārsteidza tas, ka es nekad dzīvē nebiju bijis uz tik grandiozu pasākumu, un kur ir man pašam personīgi patika tas, ka es varu būt starp pasaulē ātrākajiem braucējiem, kas šogad ir izcīnījuši top 3 vietas 5 no pasaules čempionātiem autosportā. Tā kā bija liels prieks, un es ceru, ka ne pēdējo reizi tur kopā ar viņiem. Nu, pēc tam noteikti bija arī kāda after parties, jeb šī te balīte pēc tam. Kā tur izpaldās? Kurš pēdējais aizgāja vai tika varbūt aizvest? Bija gan vakariņas, gan balīte, bet tur tiešām visi sportisti un visi tā ļoti tā ieturēti, tā kā izturējās pret to balīti un pasēdēja, parunāja. Un, jā, no rallycrossa Peters Solbergs, viņš droši vien viens no vecākajiem un viena no lielākajām zvaigznēm, tā kā viņš ir atļāvāt drusciņu vairāk padzerties to šampānieti, bet šinī sakarā es varu milzīgu paldies viņam teikt, tāpēc, ka es esot tur tajā ballē, es tos pārējos braucējus zināju stipri vairāk nekā visi mani, un viņš bija tas, kas man palīdzēja sapazīties ar visiem pārējiem, tāpēc, ka Peters Solbergs ir tāds cilvēks jau pie kura nāk.
Tā kā es staigāju, centos staigāt ar viņu, un visi lielie zvaigznes nākot pie viņa, tā kā viņiem nācās iepazīties arī ar mani. Cik tev telefonā ir tādas bildes, ar kurām tu varētu palepoties? Daudz. Visi ātrākie braucēji, izņemot Hamiltons, jā, ar to man nesanāca nobildēties, bet es ceru, ka nebija pēdējā reize, kas viņu satikšu kaut kur klātienē. Nu, mēs arī varam ieskatīties tavā telefonā, nedaudz parakājāmies viņā. Kas ir tā, varbūt, tā īpašākā bilde, kas ir no tā visa vakara tev? Īpaši es domāju, ka tur ir visa droši vien, ka šī, ko mēs tagad redzam. Tā kā tur ir tas brīdis, ka man pasniedz balvu. Un tas bija kaut kas tāds, ejot tur, kāpjot uz skatuves un zinot, ka ir tiešraide. Un zinot, cik liels darbs apakšā ir ieguldīts, lai to balvu es saņemtu. Tā kā sirds pukstēja stipri, straujāk rokas svīda un bija tiešām smaids pa visu seju atrasties tur. Kurš bez Solberga bija tās draudzīgākais no pārējiem sportistiem? Īstenībā mēs bildi redzējām ar Ricardo. Sadraudzējāmies mēs kartingas sacensībās vienu dienu pirms lielās balles. Un viņš bija tas, kurš izsita mani un kuru izsita es pēc tam ar kartingiem. Trasē tā kā savstarpēja cīņa un visi draudzīgi, visi atvērti vienkārši. Pastāsti par šīm sacensībām. Tu biji 4. Vietā, kvalifikācijā tev bija 2. Laiks? Vai... Jā, sākumā bija kvalifikācija, kur es uzsādīju 2. ātrāko aktu laiku. Tā kā tad jau visi sāka skatīties uz mani, kas es tāds esmu un kur es tik ātri varu pabraukt. Un tad sekoja sacensības, kur pirmos 3-4 sapļus aizvadīju pa 1. Vietu. Un tad saņēmu baigo sitienu no aizmugures, un tas bija Lopes, kurš ir autošosejas pasaules čempions. Tā kā nedomāju, ka tur vīri ņems visu tev tik nopietni un citīs tā no trases ārā, bet nepaliku jau es arī parādā, un tā sanāca atriepties diviem citiem. Interesanta cīņa, un tas jau bija vairāk tāds šovs uz skatītājiem, bet galā 4. Nu, pirms sezonas daudzi tā skeptiski skatījās. Iegāji augstākajā klasē rallycrossā, pasaules čempionātā. Mēs laižam grafiku un redzam tavu iespēto tagad jau sezonas beigās. Mēs, protams, zinām, ka tevi trešā vieta kopvērtējumā, bet skatoties visas sezonas griezumā, mēs redzam, ka tā līgnīte bija dažāda, staigāja. Nestabila. Ar ko tu to izskaidro? Un kādēļ tā? Es izskaidroju droši vien ar radīto spiedienu no apkārtējiem cilvēkiem un ar pašu, varbūt, neesmu vēl īsti gatavs, lai uzņemt no apkārtējiem to, ka man visu laiku ir jāuzvar. Redzam, izcīnīju 1. Vietu Norvēģijā, 3. Somijā, 4. 5 reizes piedestāls, tas jau arī nav slikti. 5 reizes piedestāls, tas nav slikti, bet pēc uzvaras un pēc tām augstajām vietām, kas ir pirmajās 5 sacīkstēs, es pats sev iekšā sāku domāt, ka man ir jāuzvar un es to varu. Protams, to gribēja arī visi apkārtējie. Un tikai pirms pēdējā posma Argentīnā es sapratu jau, kur es esmu, ar ko es cīnos un ka tas ir pirmais gads augstākajā līmenī. Uz Argentīnas posmu aizbraucu nedomājot par rezultātu, bet es gribēju braukt, parādīt, ko es varu un braukt tā, lai man smaids ir sejā. Un tur arī bija rezultāts. Tā kā tas ir ļoti svarīgi, kā tu sevi, tā kā, ar kādu noskaņojumu tu dodies sacensībām un ar kādu mēķi. Cik liels bija komandas šefa spiediens par to, ka, nu, protams, tu esi jau galvgalī, 4 posmas pirms čempionāta beigām, tev ir 16. Vieta, un pēc tam tu tā kā kārpies ārā, vai tas bija kaut kādā veidā izskaidrojums arī ar kaut kādu spiedienu? Tas pat varētu nevis būt ar spiedienu, bet ar to, ka viņš mēģināja uz mani spiedienu neizdarīt. Mūsu komandas boss, viņš teica, mums ir mērķis top 12. Un viņi kopā ar menedžeri Somu mēģināja vilka ārā man no tā, un beigās viņiem tas sanāca un izvilka, un es vairs par to nedomāju un nobraucu atkal otrais. Tajā pašā laikā tur 16. Vieta bija turbīnas defekts, 9. Vieta pirmā avārija, 7. Vieta elektrības defekts. Tā ka nu nebūtu arī negluži tavu vainu tur tajā visā bija. Pat grūti izskaidrot, bet droši vien, ja būtu stabils braucējs, kas brauc ātri un pa priekšu, tad tie defekti varbūt viņiem būtu mazāka iespēja. Un arī ar visiem defektiem droši vien varētu finišēt augstākā vietā. Grūtākais brīdis sezonā? Grūtākais brīdis sezonā Vācijas sacīksti, kur nobraucu 16. Pirmā reize, kad es netiku pusfinālā, neizpildīju savu mērķi. Un pēc tiem 4 braucieniem bija tiešām tāds. Tu vienmēr esi tāds mierīgs. Un redzot, kad es ciemojos pie tajiem Somijas posmā, kur tev ļoti labi gāja, tu vienmēr tādu mieru. Vai tajā Vācijā tev beidzot gāja viss pa gaisu, un tu to arī varbūt bļāvi pacēli balsi, vai nu, kā tu reaģēji uz to? Arī nē, jo es saprotu, ka tas ir autosports, un tur gadās visādi, un te jābija šoreiz divi tehniski defekti, kas neļāva tā kā būt tajā pusfinālā. Vajadzēja samierināties, un tanī brīdī jau es jau gatavojos nākamais sacīkstēt. Un no tā mācās, un manuprāt, ka tas
tās neveiksmes un visi tie defekti padara braucēju stiprāku. Jo gribējās būt atpakaļ, parādīt, ka varētu pabraukt un Mēs redzējām 12 dažādu posmu, 12 dažādas valsts, tu esi tik daudz apceļojis, ja arī jau pagājušajā sezonā. Kas ir tas pilgtākie, varbūt ārpus sacensībām? Vai tev sanāk apskatīt tās vietas vispār un pabaudīt vai restorānu vai tās iespējas, ja, ko pilsētas piedāvā? Ja tā godīgi, tad pabaudīs apkārtējo pasauli, izņemot Rīgas lidosta, kur notiek sacensības un trase, tad tā bija Kanāda un Argentīna. Kanādā paliku drusciņu ilgāk, tāpēc, kad aizbraucot uz otru pasaules galu, gribās kaut ko apstīties. Man tur dzīvo tante, bet visos pārējos posmos ir tā lidosta trase, lidosta mājas. Un, ja es braucu uz sacensībām, tad es cenšos braukt uz sacensībām un koncentrēties tikai uz to vienu, ko es gribu izdarīt. Mums ir top vecis, top 3 vecis rallycrossā. Mēs šķiram 2015. Gada kalendāru. Mēs tur Latviju neredzam. Mēs nevaram sarīkot, un kam varbūt ir jānotiek, lai mēs sarīkotu šeit posmu, jo tu esi redzējis pa visu pasauli, kā izskatās, kur ir labas trases, kur netik labas. Vai mēs varam sarīkot? Es teiktu, ka varam, jā, un tas nedomāju, ka ilgi jāgaida. Bet, kas ir galvenais? Lai sarīkot sacensības. Jā. Cilvēku uzņēmība, un es domāju, ka latviešiem un tai kompānijai, ko es zinu, kas varētu uzrīkot, tad tā uzņēmība ir un gribas spēks ir. Un ja gribēs, būs vēlme, tad būs arī sacensība. Mēs šeit redzam nākamā gada provizorisko kalendāru. Sākums ir Portugālē, beigas tāpat arī Argentīnā. Cik daudz ir tā skaidrība par nākamo sezonu vēl jūlijā vai jūnijā? Es ja nebaldos, tev teica, ka mums vēl tas budžets arī šitai sezonai nebija līdz galam. Zināms, vai par nākamo sezonu tu var teikt, jā, ir kaut kādas iestrādes, ir kaut kādas skaidrības arī no komandas puses? Par nākamo sezonu pagaidām ir zināms tas, ka man ir parakstīts līgums ar Ford Dolzburgs un visai komandu pasaules rallycross čempionātā, bet tas ir pats mazākais. Protams, tas ir daudz, bet tas viss var nenotikt, ja mums nav finansējums nākamajai sezonai. Tā kā esam veiksmīgi pabeiguši šo sezonu un iznāca mums, paldies atbalstītājiem, aizbraukt uz Argentīnu, uz tālo un dārgo posmu, tā kā šobrīd jau intensīvi strādājam nākamajam gadam un cerēsim, ka viss sanāks. Cik izmaksā pasaules čempionāta trešā vieta? Dārgi. Izmaksā, es nezinu, es pat pats īsti tā 100% nezinu pareizo tādu gala kaut kādu cipariņu, jo viņš ir viens, ko mēs maksājam komandai, lai es vispār tur brauktu. Un otrs ir viss papildus ceļojumi, viesnīcas, ēšanas un tā tālāk. Ar cik nulēm jāraksta šī summa? Jāpadomā, cik ir nulis, kuram skaitlim. Nu, piecām nav katrā ziņā. Piecām nav, bet nu, četrām ir. Vēl jau ir arī ieguldītais darbs. Nē. Tu vari vēl sagaut? Piecām nulēm. Piecām. Tu vari salīdzināt sevi, kad tu izcīnīji Super 1600 klasē pagājušajā gadā Eiropas čempionu titulu, un tagad tu esi trešajā vietā pasaulē. Tie ir divi tie paši reiņi, vai tu tomēr jūti, ka tu esi 3 soļus priekšā tam Reinim, kas pagājušajā gadā runāja intervijā Latvijas televīzijā. Tieši, ja runā par intervijām, tad iespējams, ka tās intervijas ir aizvadītas pa vidu vairāk. Un es ceru vismaz, un es tā gribētu domāt, ka šobrīd es esmu labāks runājot. Par sportisko? Par sportisko. Protams, tā attīstība ir, un tā klase ir stipri augstāka. Un esmu ļoti daudz pilnveidojies šī sezonā, tā kā Es gribētu teikt, ka ir cits Reinis. Bet arī preses konferencē. Vien no pirmajām preses konferencē, kad uzvarēja. Reinim viņam šodien 17 intervijas šajā nedēļā. Bet tāpat laikā es domāju, ka vēl priekšā ir 5 citi Reini, uz kuriem man vajadzētu tiekties un pa tām kāpnītēm iet, lai es būtu tiešām profesionāls un ļoti labs autosportists. Nākamgad ieķerties tajā pirmajā pozīcijā, tas ir reāli, ja tomēr vēl vajag tos mazās atslēgas punktus, pieredze, stabilitāte vai kaut kas tāds, kas varbūt izšķir ļoti daudz? Grūti pateikt katrā ziņā, lai būtu vismaz līdzīgs braucējs kā Peters Solbergs, ir jāstrādā un ļoti daudz jāmācās. Bet pie veiksmes faktoriem un laba komandas atbalsta un apkārtējo cilvēku atbalsta, es domāju, ka tas ir sasniedzams. Šis laikam bija sezonas skaistākais mirklis. Uzvara. Uzvara Norvēģijā. Jā, emocionāls brīdis, kaut kas liels notikums manā dzīvē. Uz piedestāla stāvēja kopā ar Peteru Solbergu un amerikāņu zvaigzni Kenu Bloku. Un tas droši vien, ka bija tas pats svarīgākais. Uzvara bija un jau domāju par nākamajiem posmiem, kā startēt. Bet apstājoties uz godu piedestāli, kur Blakus ir tieši slavenākie un es nezinu, zināmākie braucēji, kas tajā sacīkstē piedalījās, tad nobira asara pirmoreiz.
Sezonas sākums izcils trešā vieta, labi, tad septītā vieta, bet tad pirmā, trešā un ceturtā vieta. Un tad tā ar tavu tēti bija intervija, nebaudos, ka tu biji arī aizbraucis uz Somiju. Un tad viņš teica, ka nekas pagaidīsim sezonas otro pusi, jo Reinim tur nāksies pa lielākām trasēm braukt. Un tas ir arī tas, ko tu svešākām, lielākām, tu tā kā kartingu braucējis, tev ir vieglāk pa mazākām trasēm. Ja? Vai tu izjūti to, ko viņš teica, ka tev tagad būs lielajās trasēs grūtāk braukt? Šobrīd ir tā, pagājušajā gadā braucot ar mazo mašīnīti priekšpiedziņas, tad man bija, ka kartingu trases man tā kā patika labāk, bet šobrīd es varu teikt, ka tas ir pilnīgi apgāsts, viss otrādāk. Es ļoti ātri varu pabraukt trasēs, kur ir grunts, un tāpat laikā citreiz nesanāk pabraukt ātri tur, kur ir ļoti daudz asfalts. Tā kā es gribu un es centīšos būt profesionāls autosportists, kurš ātri var pabraukt pilnīgi visās trasēs. Tu arī Pirms studijas pačukstēja, ka beidzot saprati, kāpēc uz to trenžieru zālē, ja? Cilvēki jau domā noteikti, ka tu tikai braukā mašīnu. Pēdējā sacīkste Argentīnā tur bija tādi divi papildus iegūmi man, kur es sapratu, kāpēc es eju uz trenžieru zāli, kāpēc es trenēju rokas. Tāpēc, ka Argentīnas trasē bija gāri slaidi līkumi, kur bija jābrauc tādā sānslīdē, un ļoti daudz lieka grunts. Tā kā tur mašīna svaidīja pa labi, pa kreisi, un visu laiku vajadzēja piesturēt. Un man noderēja Jim Hannes sacensības Spānijā, kas ir Ken Bloka pasākums, kur vajadzēja braukt sānslīdēs. Tāpēc, ka te esot Argentīnā viens tāds neīsti labs moments bija, kur mašīna sāka slīdēt un pasvalta līkumu garu jau gāja ar aizmuguru pa priekšu. Bet smadzenes nostrādāja, atcerējos, kas ir jāizdara, lai tomēr aizbrauktu tur, kur man gribas. Tā kā, tas nozīmē, ka viss, ko mēs darām papildus ārpus pasaules rallycross čempionāta, pagaidām ir palīdzējis, un es ceru, ka tāds arī būs. Twitter tu esi uzspridzējis ar hashtag sporta studiju skatītāju balss, uzdod tev jautājumus, un pēc reklāmas mēs viņus visus nodosim. Un tā mazā mašīnīte, kā es redzīju sākumā teicu, nav patiesībā mašīna. Tā ir torte, un mēs viņu tūlīt nobaudīsim. Kas garšīgs. Šī iespējams ir mazākā, taču garšīgākā mašīna, kas tev ir bijusi. Ķersies klāt? Ķeršos klāt. Es gribētu pateikt ļoti lielu paldies Ošakalns, jā, kompānijai Ošakalns tā kā cilvēkiem, kas tur strādā, kolektīvam, kur man viņu vakar uzdāvināja Jēkabpilī sagaidīšanā. Bija vēl daudz dažādas balvas, bet tā varētu būt, kad ir gardākā mašīnīte manā dzīvē. Man ir pat žēl. No kuras puses? Ko tu gribi griezt? Es domāju, ka varētu to kapatu nogriezt. To motoru pārsegu apstīties, kas lādzīti mēdrā. Ir tie 600 zirgaspēki vai nav? Šitais arī rādams? Tas ir, manuprāt, tas ir ļoti līdzīgs man, un tas, manuprāt, ir normāli. Teicīt to nulisim maliņā pagaidā. Un tad griezīsim. Nav žēl. Ir īstenībā, bet es nezinu, kā būs un kā viņi tur ļoti mīsti. Iet labi. Būtu šitā tik viegli pārgriezt īsto mašīnu. Labi, kamēr tu griez, varbūt ķersimies klāt Twitter jautājumiem. Pirmais ir Dāvids 123 raksts, vai Reiņa konkurence zina, kur kartē atrodas Latvijas? Kā tu domā? Troši vien, ka daži nezina. Es esmu pārliecināts, ka nezinu, un es esmu... It īpaši es neesmu runājis par konkurentiem, bet es daudz esmu runājis ar skatītājiem. Un viņi ir teikuši, ka tagad būs iemesls apstīties kartē. Labi. Kaspars prasa, kā tu domā nokārtot skolu, braukājot mašīnā? Skola ir... Tu mācies vēl Rīgas valsts tehnikumā? Es mācos vēl Rīgas valsts tehnikumā, un skola ir pēdējais kurs man. Un ir palikusi praksa, kas ir līdz jūnijam. Tagad jau sākusies, tā kā es došos uz Zviedriju pie savas komandas praksē. Un es darīšu visu, lai nokārtotu. Es esmu ļoti lielu darbu ieguldījis tur mācoties, un tāpēc... Dainis prasa, cik liela ir meiteņa uzmanība, un vai netraucēja tas sacensībām? Zin kā, pirms sacensībām ar tur parasts? No tā, kūks sadalīts. Kūks sadalīts. Izskatās, ka tomēr ir tie 600 zirgaspēki. Nu, kā tur tā meitenē pastāst? Ar meitenēm. Ar kūku tagad aizņemts. Ar meitenēm interesanti. Ir jāmāk domāt par sportu, braucot uz sacensībām, un tas ir viens, kas manuprāt, īsti nevar traucēt. Sportistam. Vai arī jāmeklē tādu meiteni, kas nedraucē. Nu, Sabīna tieši prasa, kāpēc Reins tik lielisks. Tas ties kā uzreiz jau. Oi, nosarku. Tikko. Armands Ošiņš prasa, pie Formula 1 stūras gribētu sēsties? Pagaidām noteikti nē, jo esmu atradis, manuprāt, īsto savu sporta veidu.
Kā tā torta garšo? Vajag nogaršot. Nogaršojam. No tad ātri testu taisam. Mīksta. Ļoti laba. Ir pus 11 vakarā, jā, atceramies. Tu ēdi parasti pēc pus 11. Un cenšos, ne. Bet man ir tā, ka es nevaru... Es kā savu saku, kad citi saka, pēc 6 nevar ēst. Es savu saku, ka pēc ēšanas 2 stundas gulēt nevar iet. Tā kā var paēst 11. Vakarā, bet pēc 2 stundām tikai tad gulēt var iet, kad viss pārstrādājas. Reiņa nitiša diēta. Kā tiek pārvests auto uz, piemēram, sacensībām Argentīnā? Cik ātri varbūt pirms sacensībām? Un tu uz Argentīnu un Kanādu automašīnu sūtīja ar kuģi, kas ir apmēram 2 nedēļas ilgs brauciens. Un tad komanda lido tur, viņu paņem un konteineros. Tur mums nav ne smagās automašīnas, ne autobusi, kur kulēt, bet ir konteineri. Mēs guļam viesnīcās. Un... Kārls jautā, cik mašīnas sezonas laikā tu nokauji? Cik mašīnas? Mašīnas nenokauji, bet ja runā par motoriem, tad uz sezonu mums ir 3 motori. Un liekot katru nākamo ir plus 15, mīnus 15 punkti kopvērtējumā. Tā kā šogad es izbraucu ar visiem 3. Un nebija man mīnus 15 punkti, bet visi 3 arī aizgāja. Jānis jautā, cik litrus degvielas iztērē vienai sacīkstei? Grūti pateikt, tāpēc, ka to nodrošina organizatori. Un manuprāt, ka uz 4 apļiem mums aiziet 12 litri degvielas. Oskars prasa, Reinis jau ir paspējis kādu sodu punktu Latvijā dabūt? Nē, paldies Dievam, bet nē, es mierīgs braucējs. Tu jūnijā vai jūlijā noliki, ja? Vasarā kaut kādā? Decembrī. Pagājušā gada decembrī, vienu dienu pēc dzimšanas dienas. Kas ir tavs lielākais sapnis autosportā? Jautā, Viņa... Ernests. Sapnis autosportā. Pagaidām nav. Es esmu tāds vairāk, kas virzās tā kā konkrētiem un piepildāmiem mērķiem līdzi. Santa prasa, vai Reins fotografējas arī ar meitenēm? Viņa liekam tādā kontekstā, ka viņa redzēja no balss, kur fotografējas. Čempioni tikai. Gan meitenes, gan zēni, visi draugi un viens no vienaidnieks. Kā tu strādā pie savas fiziskās sagatavotības, Andrejs prasa? Tā kā tu jau teici, fiziskā sagatavotība. Kartingu zālē? Jā, kartingu zālē. Es braucu ar kartingu arī. Tā kā ir visādi un arī paņēmi. Hantelcilā. Arī Hantelcilā. Nu, nobeigsim kaut ko varbūt. Tas, kas ir tuvāks tautai, zinām, ka tu piedalījies un arī ataicināji savu komandas biedu Bekarudu ar Žiguļu kausu. Un tad kāds līdzīgs jautājums, Oskars jautā, ar ko interesantāk, ar Fordu vai Žiguli? Ar Žiguli tas ir tāds pasākums, kur var braukt tikai ar smaidu sejā un nedomāt par rezultātu. Un man komandas biedas Andrejs izbraucot pirmo treniņu, viņš man pienāca klāt, Reini, varētu man drusku lielāku jaudu pagriezt? Un ja ir tādi teikumi un tādi jautājumi, nu tas ir tik smieklīgi. Tad tas bija tāds pozitīvs, tāds pozitīvu deva. Un es grūti pateikt, kur labāk, ar abiem labi. Nu lūk, pirms mēs ieramies klāt kulkas gabaliņiem, mums jāpaziņo uzvarētājs, kurš savā īpašumā iegūs šo floorball nuli. Kurš bija labākais jautājums tavuprāt? Kurus mēs paspējām uzdot? Labākais jautājums. Es jau tagad tādā stresā, ka visas aizmirsa, atbildēja aizmirsa. Jūs palīdzat man atcerēties, kāda bija. Par brokastīm bija, par žigulīti bija par formulu 1. Par fotografēšanos. Droši vien, ka tas varētu būt pēdējais, par kurš labāks Fords vai žigulis. Nu, lūk, tad šī jautājuma autoram mēs nogādāsim floorballu, bet kamēr mēs šeit testēsim Ošakalns īpašo, nu, es pat teiktu, Reina Nitiks čempionu torti, mēs pievērsīsimies floorballam. Pasaules čempionāts LTV 7 ēterā. Notiek, mūsējie šodien ir izcīnījuši uzvaru, taču Andris Auziņš devās pie vīriem, kas Latvijā aizsāk šo kustību, kur jau licencētie spēlētāji Latvijā ir 3000. Savukārt, kā tas ir attīstījies, par to Andris Auziņš. Reini, paldies, ka atnāci. Mēs baudīsim kūku un skatāmies, kā tad Latvijā radās floorballs. Paldies jums un priecīgus svētkus visiem skatītājiem. Paldies.